Sveiciens nedēļas vidū! Ar jums kopā Talsu televīzija un turpinājumā īsumā par šodienas ziņu sižetiem. Zemnieku saimniecības Mežvides saimnieks gatavojas kulšanas darbiem. Cilvēkiem ar nemainīgu invaliditāti vairs nebūs jāveic atkārtot ekspertīze. Tuvojas Sabiles nebeidzamo dulību svētki, un 3x3 nometnes dalībnieki nākamgad posīsies uz Dundagu. Mūsu senči 25. jūlijā atzīmēja Jēkabu jeb saimnieku dienu un galdā lika pirmo jaunās maizes cepienu. Viens no Talsu novada lielākajiem graudaugu audzētājiem atzīst, ka kulšanas darbiem vēl tikai gatavojas. Zemnieku saimniecības Mežvides saimnieks un šīs dienas vārda dienas gaviļnieks Jēkabs Sproģis audzē ap 1000 hektāru dažādu kultūru ne tikai Talsu, bet arī Kandavas novadā. Nu, mums tiek audzēts ziemas kvieša divas šķirnes, tas ir Hāgens un Fredis. Tad tiek audzēt vasaras smieži un vasaras un ziemas raps. Agrāk ap Jēkabiem senie latvieši uzsāka labības pļauju, un saimnieku dienā jau varēja likt galdā, ja ne maizi, tad vismaz jauno rudzu biesputru. Šobrīd kūšana ir vienkārši iekavējusies jau vairāk par nedēļu. Plānojam daļēji uzsākt rītdien. Sāksim kult nedaudz ziemas rapsi. Mežvidu saimnieks savu vārdu Jēkabs nes jau trešajā paudzē. Viņš prāto, ka kādreizējās maizes klēts zemgales titulu pamazām pārņem citi vēsturiskie novadi. Trīs zemgali varēs dēvēt par elektroenerģijas ražotāju zemi. Ja, kur zeme būs? Nu, tad vienīgi atliksies Kurzem. No 5 līdz pat 7 tonām no hektāra. Tāds ir ziemas kviešu birums ražīgākajos gados. Daļai noslēgta līguma ir ar Latrapsi, Baltika Agro. Šeit šobrīd jau nav tādas grūtības it kā pie šīm pasaules kataklizmām realizēt, ja mēs spēsim tikai šobrīd nokult šo labību. Vēl šodien Sproģi kungs pieņems apsveikumus vārda dienā, bet jau no rītdienas sekos līdzi pirmajiem kulšanas darbiem un ražas birumam. Daci Mieriņa, Jurģis Rudaks, Talsu televīzija. Cilvēkiem ar nemainīgu invaliditāti vairs nebūs atkārtoti jāveic invaliditātes ekspertīze. Jaunā kārtība attieksies uz tiem, kuriem neatgriezenisku veselības bojājumu dēļ piešķirtā invaliditātes grupa regulāri bija jāpārskata. Invaliditāti bez atkārtot ekspertīzes termiņa varēs noteikt arī cilvēkiem ar neatgriezeniskiem funkcionēšanas ierobežojumiem, piemēram, dzirdes, redzes, psihiskiem un garīga rakstura traucējumiem un tam līdzīgi, ja veselības stāvoklis 5 gadu laikā neuzlabojas. Lai atvieglotu smagi slimu bērnu nosūtīšanu uz valsts komisiju un samazinātu vecāku izdevumus, turpmāk pietiks ar certificēta bērnu slimību speciālista slēdzienu, nevis ārstu konsīlija apstiprinājumu. Medicīnas dokumentācija komisijai varēs nosūtīt ģimenes vai ārstējošais ārsts, taiskaitā elektroniska dokumenta formā. Vienlaikus precizēta kārtība, kādā ģimenes vai ārstējošais ārsts nosūta strādājošu un nestrādājošu cilvēku prognozējumās invaliditātes ekspertīzes vai invaliditātes ekspertīzes veikšanai. To varēs darīt, ja cilvēks vismaz pēdējos 6 mēnešus būs nepārtraukti ārstējies, nevis tikai atradies ārsta uzraudzībā, un to apliecinās medicīniskie dokumenti. Statistika liecina, ka atkārtot invaliditātes ekspertīzi pašlaik vidēji veic nepilniem 30 000 cilvēku gadā. Pagājušā gadā invaliditāte tika noteikta vairāk nekā 29 000 cilvēku, no kuriem katram 4. Uz mūžu. Jau šo ceturtdienu sabilnieki visus aicina uz gada grandiozāko pasākumu vīna svētkiem. Vīns un nebeidzamas dulības tiek solītas 4 dienu garumā, taču jau ierastajai svētku programmai šogad tiek solītas papildus jaunas aktivitātes. Vīna svētkus Sabilē svinēs jau 14. Gadu. Tie jau kļuvuši par vienu no populārākajiem pasākumiem ne tikai Talsu novadā, bet visā Kurzemē. Nevelti pagājušā gada Sabiles vīna svētki ieguva Kurzemes turisma asociācijas augstāko gada apbalvojumu Lielais Jēkabs, uzvarot nominācijā Dižais Kurzemes pasākums. Pirmie vīna svētku ieskaņas notikumi notiks jau ceturtdien Ābavas pagasta priedēs.
Šeit notiks tādi ieskaņas pasākumi kolhoznie gaumē. Padomju laika velosipēda rallis, kurš norisināsies šeit, tepat Priedēs. Un būs Vandzenes amatieru teātra kolektīvs pie mums viesosies ar izrādi kolhoz. Un vakarā tāda stilizēta kolhoznieku ballīte. Sabils Vīnasvētki arī šogad sola ieraut raibā notikumu virpulīku vienu, kurš vēlēsies izbaudīt un pieredzēt neikdienišķu rosību mazpilsētas ielās, sētās un vārtrūmēs. Kā ierasts, visur valdīs humors, dzīvesprieks un aizrautība, bet pāri visam svētku svinēšanas prieks. Viens no galvenajiem pasākumiem piekdien notiks šeit, bijušajā Somdara sētā. Tā būs atzinība iegūšās filmas Kolka Kūl izrāde. Apsolījuši ierasties ir arī filmas galveno vīriešu lomu tēlotāja Andris Keišs un Artus Skaimiņš, kā arī filmas režisors. Tas, lai skatītājiem būtu kā saldēdienas un kā intriga, un būs iespējams uzdot jautājumus, parunāties, protams, dabūt arī autogrāfus. Jāņem ziedi līdz. Noteikti. Savukārt sestdien, kad šī pati sēta no kinotavas pārtaps par vingliemiežotavu, tiek aicināti atkal visi tie azartiskie, kuri vēlas piedalīties gliemežu skriešanas sacensībās. Mums būs rikšotāji šogad, mums nebūs skrējēji. Viņi smalki, viņi te visādi tie apstākļi mums jāsagādā, nu kā liela mākslinieka. Viņiem ar, tad viņiem vajag minerālu ūdens, tad viņiem vajag saporu frotēt vielas, un neskas mums tas viss jāsagādā. Londonā olimpiskā spēles sabilē vīna gliemežu skriešanās. Londona jau nobāla priekš sabilē. Kas ir Londona? Kas tur notiek Londonā? Sestdienas svētku svinētājiem tiek piedāvāta visplašākā programma. Jau 7:00 no rīta var mosties kopā ar visiem pilsētniekiem, aši aizskriet līdz Abavai vai Līkajam krodziniekam, nomazgāt acis un muti, bet tad jau, apbruņojoties ar možu garu un līksmu prātu, skatīt, garšot, piedalīties un lustēties līdz pat nākamajiem rīta gaiļiem. Pie šīs ielas notiks pasākums ar nosaukumu Ielotavu. Būs vairāki ielu muzikanti, kas uzstāsies gan grupā, gan individuāli, gan duetā, un kuri noteiktu laiku muzicēs, visi vienlaikus. Tas būs vairāk arī kā teatralizēts, un būs arī īstie ielu muzikanti, tā kā es pat nevaru pateikt, kas ir īsts un kas ir neīsts. Tie, kas dzied uz ielas, tie visi ir ielu muzikanti. Tā kā pilnās parā rit meleņu laiks, tad arī svētku dalībniekiem šogad būs iespēja paviesoties meleņotavā un nobaudīt kādu no tur piedāvātajiem našķiem. Meleņu klimpas, debes mannā, meleņu ķīsels, mannā, blenderētas melens, melens ar cukuru. Kas tad tie par vīna svētkiem, ja nepiemini vīnu? Sabilnieki mierina, ka raudzētais vīnogu dzēriens pietiks visiem. Vīni jūs varēsiet iegādāties 28. jūlijā vīna tirdziņā Sabils pašā centrā, bet pulkstens 17.00 jūs varēsiet baudīt vīnu vīna degustācijā ugunsdzēsēs sētā. Vīns būs, vīns ir! Svētku organizatora lūdz apmeklētājus sestdien rast iespēju savas automašīnas novietot ārpus Sabils pilsētas centra. Jo aktivitāšu dēļ Vecpilsētā esošos stāvlaukumus nebūs iespējams izmantot automašīnu novietošanai. Vēlamais apģērbs vīna svētku apmeklētājiem Sabilas ģērboņa krāsās – dzeltens, violets, zaļš. Visi laipni lūgti Sabilē pilsētā ar odziņu. Dace Mieriņa, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija. 45. pēc kārtas Latvijā un 189. visā pasaulē. Katru gadu 3x3 nometne ceļo pa dažādām Latvijas vietām un vienkopus pulcē visu paaudžu ģimenes locekļus, lai uzturētu dzīvas latviskās tradīcijas. Šonedēļ nometne notiek Kandavā, bet jau nākapgad dalībnieki pošas uz Dundagu. Katrs pats savas laimes kalējs. Tāds ir nometnes moto šoreiz. 3x3 saiets Latvijā notiek jau no 1990. Gada. Tās ideja aizgūta no tautiešiem svešumā. Arī mūsdienās nometnē sabrauc dalībnieki no dažādām pasaules vietām. Ir sapulcējušies latvieši no visu pasaules, mums tas ir no 13 valstīm.
Un šīs nedēļas laikā viņi mācās latviskās gudrības, latviskos amatus, senos latviešu amatus, latviskās tradīcijas, nostiprina latviešu valodu, atrod jaunus draugus. Dažādi lektori ar atšķirīgu zināšanu bagāžu ierodas no visas pasaules. Nometnes ideja – neviens par to neseņem atlīdzību, bet dāvājot savas zināšanas citiem, pilnveidojas arī pats. 42 dažādas nodarbības tiek piedāvātas visas nedēļas garumā. Bieži vien mēs par šiem jaukajiem cilvēkiem, kas kaut ko prot un kaut ko zina un kuriem ir nenovērtējams šis tradīcija pūrs, mēs par viņiem īsti nezinām. Un tad 3x3 nometnē parādās plašākai sabiedrībai lielākā gaismā tie cilvēki, kas ir līdz šim bijuši pazīstami tikai novadā. Viena no nodarbībām, jeb ievirzēm, kur nometnes dalībnieki uzkavējas visilgāk, esot rotkaļu darbnīca. Mīkstākie metāli, kā kapars un misiņš, izvēcīgāka mācekļa rokās šeit pārtop interesantās rotās. Es šeit gatavoju auskarus. Vai tad tie būs pašam vai draudzenē? Draudzenē. Gala rezultātā viņi izskatīsies aptuveni tādu, man te ir tāda skicīta. Bet izskatās, ka tu esi visapzinīgākais, nu vismaz šajā nodarbībā. Nu jā, tā tas ir reiz, jā. Rotkals atzīst, ka darba pietiek visas dienas garumā, jo dalībniekiem jāiemāca ne tikai apieties ar metālu un instrumentiem, bet pats galvenais un grūtākais būt pacietīgiem. Pats meistars uz nometni dodas jau 6. Gadu pēc kārtas. Kā es te smējos, es teicu, kad uzaicini, ja, kad mums te ir 3x dienā kārtīgi baro, ja vēl būtu alus par brīvu, ja. Nu, bet ja tā nopietni, tad tas ir tas darbiņš, ko es daru gadus 40. Man patīk to darīt un arī patīk kādam to iemācīt. Vakarpusē visiem interesentiem ir iespēja uzspēlēt kādu galda spēli. Šī ir viena no vietām, kura vienā telpā satiekas dažādas paaudzes, un katrs no viņiem tad piemeklē sev tīkamāko. Bet kura tad ir vispopulārākā? Laikam jau tas, kas ātrāk iet, jo daudz mazie, viņiem nepietiek pacietīt, tad tāds, kas tur 20 minūtēs izspēlējams tādā veidā. Bet pieaugušiem, teiksim, ir tāda Carcassonne, viņi tur blakus telpā jau otro dienu nāk un spēlē visu 2 stundu garumā. Jā. Roniets Krista Otmane savu vārda dienu šovasar atzīmēja neparastāk kā citas reizes. Apsveicēja pulks bija vairāk nekā 450 cilvēku liels. Ļoti forši tāds sajūta, ka visi 3x3 dalībnieki tevi sveic un ka tu jūti, ka tas nāk no sirds. Tāda liela vārda dienas ballīte, ja? Jā, tā sanāk. Savukārt māsa Elīza priecājas ne tikai par ikvakara dančiem un jauniegūtajiem draugiem vien. Man ļoti patīk keramika. Un kad runas mācība, kad tu mācies, kā pareizi jāelpo un kad runā pareizi, kad jāuzstājās. Mamma Inga kopā ar meitām uz nometni dodas jau 3. Reizi. Viņa cer, ka nākamgad viņām pievienosies arī ģimenes vīrieši, kuri atlicinot tikai nedēļu sava dārgā laika, gala rezultātā justos kā ieguvēji. Šeit viss ir laimīgi. Viss ir dzīvespriecīgi, pozitīvās emocijas, latviskums, tradīcijas un te vēl varētu minēt. Bijušais talsinieks, kurš tagad mīt Piltenē, uz nometni atvedis veselu saimi 3 paaudzēs. Viņš šeit ir jau 5. Gadu un visticamāk nākamgad brauks atkal. Kas ir tas, kas piesaista braukt katru gadu no jauna? Nu, pirmkārt tā atmosfēra, kas te valda. Tie jaukie cilvēki, kas ir visapkārt veselu nedēļu. Nu, skaistais laiks arī šobrīd, ko mēs atvedām, visi domājot par to jauko pasākumu. Te var satikt daudz draugus, iepazīties, dejot, kā arī labi kompānija un arī sadraudzēties. Mēs paši mēdzam teikt, ka šī ir tā, tāda Latvija miniatūrā, bet tāda laimīgā Latvija. Katru gadu nometnes organizēšanu uzņemās kāda no ģimenēm un katrs sajiets tiek organizēts jaunā vietā. Nākamgad namatāva pienākumus uzņemsies dundadznieki. Daci Mieriņa, Evita Maure, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija. Paldies, ka skatījāties. Trešdienas raidījums ir izskanējis. Uz tikšanos piektdien!